Nu, tad tā, šajā video es pastāstīšu par diviem atgadījumiem lidostā. Viens atgadījums ir, kas bija no misijas lidojot projām, kas ir misijas laikā tur. Otrs atgadījums ir, kas ir Francijā iekšējās misijas laikā lidostā. Pēc tam es pastāstīšu par Kamerūnu, kas ir leģionu galvenie svētki, bet es to pastāstīšu, lai jūs saprastu un par to stāstu vien, jo es pastāstīšu par stāstu, kā viens seržants dabūja no transvestīta pa pūru. Nu, viņam tas bija, karoši, diezgan tā traki. Labi, sāksim ar to pirmo atgadījumu par to lidostu. Karoši, mēs braucam mājās no misijas. Pirmspēdējā dienā mēs esam nodevuši jau visas bruņvestes, visu nodevuši, esam ieroči salikt kastēs, visu uz lidmašīnu, lai būtu gatavi UTT un sāk bombardēt mūsu bāzi ar 88 mm, man liekas, šitiem latviski, es nezinu, kā viņas sauc, mortietes ir, nu, tā kā granātmetējs, laikam viņi liek tādā tubā iekšā. Un, nu, sāk bombardēt, bet viņi krita blakus bāzei, tur helikopteri pacēlās, visu tur nokārtoja, un viņi atrada tos čuvakus, un tur bija, viņi netrāpīja pa bāzi pa lielam, tāpēc, ka orgāna devizē, tas ir latviski, ar ko mērķēja tā sistēma, tad tie viņi bija saplēsti, viņi uz haļau vienkārši uz mūsu pusi laida. Bet nu muļķi, tāpēc, ka nu, helijas tur paceļās pēc 40 sekundēm un pašvainīgi pa lielam. Bet ne pa to stāsts. Notika tas, nākamajā dienā mēs teikt, lidos tieši tajā teritorijā, tur pat blakus ir. Viss tur ir apsargāts UTT, nu mums posta apkārt, un mēs teikt, tajā lidos tā ieejam, un pa cik viņi tur pirms tam sabombardētu UTT franču, viņi jau vairākus gadus tur restaurē un viss kaut ko sadarbojās, lai uzlabotu un UTT. Bet, nu, civiliem viņi principā ir slēgti tā lidos, tur ļoti reti reizi kaut kādi, kas nāk. Nu, mēs tagad pa to lidos staigājam, nu, kā tajā lielajā zālē, mēs kaut 130-140 cilvēki esam, tur kapteiņi visādi un augstu grādi arī, un no franču armijas, gan no leģiona. Un, nu, mēs staigājām par to tur, mēs ar tur pāris kaprāļiem arī izdomājām, staigājām, nu, darīt nav ko, tāpēc, ka mums vajag sagaidīt, kamēr tur reaktīvās lidmašīnas nodrošinās to gaisa telpu, tur helikopteri ir, lai nav uzbrukums, kamēr mēs paceļamies, viss kaut kas tam līdzīgs. Nu, mums baigi, tas baigi ilgi, ja tur mēs vazējamies par to lidostu, nu, interesanti, zin kā pabest tādu, principā, lidostu, bet Vazējamies par tiem kontrols punktiem, visādiem iekšā ejam un skatāmies, tur tā telpa arī, kur tie rengeni iet kaut kādi dators blakus, viss kaut kas tāds, un mēs izdomājam, vajag bildu uztaisīt rēcīgu. Viņš viens kaprāls apsēžās tur pie tā rengena aparāta, ir kompis, apsēžās tēlo, ka viņš pie kompja, Jons apstājās blakus tāds, ķipa tā kā Rembo, un es kā idiots uzliekos uz tās lentes, kas iet, kur tas rengens iet iekšā, lai braukt iekšā rengenā. Un Ivanovs fotografē. Karoši, nofočējam to visu. Bildes, man liekas, man nav viņa, man liek, izdzēst toreiz. Nofočējam to visu, un tagad ceļamies pēkšņi pieskrien nu, tās lidostas administrācijas tā dāma, melna, tā visiem matiem tādā tā kā uzvalkā, un sāk bļaut uz mums, ko jūs darat, ko jūs iedomājaties, mēs te visu daram, un jūs te plēšat, un mēs tādu pa lielu, mēs, nu, tipa, what the fuck, mēs jau pēc pusgada misijas, mums jau tā mentalitāte tā tur, tātad, ko tu te bļausties, tipa, ko mēs tev te plēšam, mēs bildu uztaisījām, viņi tur, es skriešu pie ģenerāļiem, un mēs tur, davai, skriem, kur tu gribi. Aizjām, smiedamies atpakaļ pie tiem pārietajā lielajā zālē, paiet kaut kāds 20 minūtes. Pēc 20 minūtēm pēkšņi ieskrien adjudants šefs viens ar kolonēlu. Kolonēls vispār tas ir ļoti augsts mēroga, kas ir zem ģenerāļi, viņš nāk, jā. Ieskrien iekšā, un tas adjudants šefs, viņš ir galvenais, tā kā pa to lidos, visu to. Un tad viņš tur sāk bļaut, kur ir tie, kas tad visu demolējas, tad divus gadus dienā cenšos visu, un jūs atbraucat, izdemolējat, kur tie ir, un šitādā garā. Mēs stāvam viņiem, tiem, ka tie, kas bija manī, mēs tā stāvam, saskatāmies, nu, man bļāviens, what the fuck, un viņš stāva muguri pret mums, un priekšā mums tur kapteiņi mūsu, nu, mūsu, kas ir lielie šefi, un mēs stāvam, mēs saskatāmies, un mēs tādu paceļam rokas, un viņš jau neredz mūsu galvēs sadžinājumu šefs, viņš ar seju par to lielo zāli visu, mēs tā kā aizmugurē bijām, un es redzu tikai kapteiņus, nu, kas man galvenais, nu, manas kompānijas atbildīgais. Viņš vienkārši tādu skatienu uz mums, tā kā, nu, tā kā es nezinu, kā es mums rauta nostāds, vienkārši tāds. Jo es jau, nu, tā jau biju tur tāds raspizdies visādi sūdzvari. Un viņš vienkārši tādu skatienu, un viņš saka, tā, beigās sadžināšu, es pagriešu, ar reku jūs, viss nākat mums, ķipa nākat līdzi, un tā, kapteins tāds pieceļās, viņš saka, es esmu kapteins, nu, ķipa kompānijas kapteins, viņš saka, es eju jums,
Un tas kapteinis stāv uz mums, vienkārši pastāstīja tā vācu vēlreiz. Un tagad tā dāma arī tur iznākus, un mēs tagad ejam, tur ejam pa šauriem kaut kādām ejām, līdz kaut kādam, ejam, mēs visi tādi noguruši klusumā, un nostājamies pie durvīm. Tur ir birojs, kur ir galvenā centrāle, kas pārvalda pār visu lidostu. Un viņi atāja sevišķi, tur visi ekrānos, visas sienas, visi ekrāni, tur milzīgi un viss kaut kas tam līdzīgi. Viņi tādi tuitās sagatavošanas video, tipa, no novērošanas kamerām, un ieiet iekšā. Paliekam ārā, mēs, četri vairīgie, mūsu kapteinis, tas kolonēlis, kas ļoti augsts mērogs franču armijas, un adjutants šefs, kas arī augsts mērogs. Un tas adjutants šefs sāk psihot un sāk bļaut uz mums. Viņš saka, visi jūsu karjera armijā ir beigusies, jūs visi būsiet civilie, tur bam, bam, bara, bam, bam, bam. Un sāk vienkārši tur šitā topīt, un kapteinis mums ies tāds neiztur, viņš saka, o, adjutants šefs, tie ir mani zaldāti, es pa viņiem atbildu, tā kā jūs pievaldat muti. Man jau uzreiz tāds vienkārši, kā kapteinis jau nezina, ka mēs, ko mēs esam darījuši. Viņš domā, ka mēs tur kaut ko lauzuši, demolējuši esam. Un tāds pilnīgi skudriņas pa ķermeni aizskrēja, jo, vēl kolonēlis blakus stāv un kapteinis vienkārši mums tā aizsargāja. Tas bija, man bija tāds vienkārši respekt. Un tajā brīdī tas kolonēlis, viņš redz, ka, jo adjutants šefs ir zemāks par kapteini. Un tas kolonēlis redz, ka, mūsu kapteinis izmanto grādu, un tas kolonēlis uzreiz tāds arī tā kā, viņš tāds pavedis bija, aizsviļās, tāds izvelk blociņu, tā! Izvelk pilspalu, dodiet man viņa vārdus, kas šitie tādi ir. Un tad kapteinis mums teica, viņš saka, viņi ir uz Titre Étrangère, tas ir uz ārzemju Titre, jo, mums tās vienības ir tādas. Viņš saka, viņa identitāte ir, tipa neizpaužama, es esmu Žans Luks, 4. kompānijas komandieris, tā un tā un tāda martikula, tipa iedod, viņš saka, tas kolonels tāds, pakaļs, kas kāds, kapteinis, kas daudz mazāks, ja, ir vienkārši jau mutaistais. Tas pieraksts, tur tā spriedze ir vienkārši nenormāla. Kroči, tā spriedze, tur tagad klusums, kāds vairākas minūtes iet, un pēkšņi tagad attaisās durvis, tā vēlā attaisa durvis, un vītā saka, tipa, nākiet iekšā, paskatieties, ko dari, un tur ir kaut kādas 30 ekrāni. Uz visiem 30 ekrāniem ir apturēta bilde, kur Belāšs sēž pie klaviatūras, pie tā kompja, un es esmu tā zaldātiņā uzguldies uz tās lentes, kur iet iekšā tajā rentgenā. Un galvenais, ka tās durvis atverās, kapteinim vienkārši no tās spriedzes, viņš tā, kā, lai es sāku smietos. Kolonēlis jau arī galvenais nezināja, viņš nezināja, kas notika, tikai adjutants šefs zināja tā vēlnā dāma. Un tas kolonēlis arī tās sasmējās. Un mums aizmugurē, mēs jau zinām, kur mēs neko neesam darījuši. Un mums arī tā mēs tur sākam tā, kapteinis tāds pagriežās dusmīgi seju. Viņš saka, mutes! Mēs visi. Es neesam mutes, okei. Viņi tagad ieiet iekšā, mēs paliekam ārā. Un mēs savā starpā tur sākam ķiķināt. Un mēs dzirdam iekšā tur, ha-ha-ha-ha-ha, visi sāk smieties kaut ko tādā garā. Visi sāk smieties, tagad kāpēc tāds iznākās. Pastās uz mums. Iznāk pastās mums, bet viņš nepīpēja, viņš vispār, gandrīz nekad nepīpēja, ļoti rēti. Viņš tās iznāk ārā, tāds pastās mums. Klīves cigareti. Man klīves bija vārds. Klīves cigareti. Tāds izvelk cigareti, ieliek viņam pirkstos. Šo ieliek mutē. Un aiziet. Un viss ar šitā stāsts bija beidzies, ka vienkārši tur tā melnā dāma uztaisīja tādu paniku, un tas kolonēlis arī pēc tam vienkārši saka, ko viņi neko nedemolēja, viņi apgulās uz lentes, nu come on, kas pa kipiši, bet viņi tur uztaisīja tādu skandālu tur. Jā, un es, protams, arī atbraucu uz Franciju, mēs atbraucām, bija atvaļinājumā pēc misijas, es atvedu kapteinim baigo pudeli un pateicu, ka, respekt par to, ka viņš īstenībā tā kā bezmaksas savu karjeru visu kaut ko riskēja tā pa saviem zaldātiem. Labi, mēs arī misijas laikā tur šausmīgi sev pierādījuši bijām, mēs tur medaļas nopelnījām, visu kaut kas mums bija. Bet, tāds respekts man bija, vai saka, man pilnīgi skudriņas pārskrēja pār, ka viņš vienkārši tā pa savējiem noliek vietā, vai aiziet pret visiem, tas bija kruta. Jā, otrs gadījums, kas bija pa lidos saistībā. Mēs esam iekšējā misijā. Kad sākās terora akti 15. gadā Francijā, visi Čārlīs 1, Čārlīs 2 un pārējiem, mums sākās pastiprināt pretterorisma iekšējās misijas un patruļas pa visādām lidostām, visu kaut ko tam līdzīgi. Un tad bija tāda nervu kutinoša sajūta man vien brīdī, nu kā mums tur visādas apmācības un visu kaut kas tam līdzīgs un UTT. Mēs ejam, karoči, staigājam pa lidos, tur kā atrod kaut kādu koferi pamest, tur viņi spridzina vaļā un viss kaut kas tam līdzīgs.
Un mēs tagad staigājām, mums jāaiziet vienam patruļam caur lidostu, un es eju caur lidostu savu grupu. Mēs tur ejam, visu nopētām, pētām cilvēkus, tur raksturojam visu kaut ko tādu. Un ejam, un tur ir tādas tā kā trepes, kas aiziet uz kādu otro stāvu, un zem trepēm tāda vieta. Un es eju un vienkārši tā pagriežu galvu, nu kā mēs tā pa pozīcijām eju savu grupu, pagriežu galvu un skatos tur viens. Balts vielas ap galvu, baltā halātā, tepiķis nolikts un tur Alahabāra. Un apkārt ir dafigā cilvēki, daudz, daudz simtiem. Un es vienkārši viņam tur soma tāda nolikta blakus. Es vienkārši to pamanu, man tāds uzreiz op, visiem, nu, kā grupa acīs saskatāmies, visi pa savām vietām noliekās. Man tāds sekundes, ko man tagad darīt? Tā, pirmais, uzreiz kaut ko likt viņu gar zemi. A, ja nu nē, ja nu viņš nav kaut kāds terorists, ja nu viņš ir vienkārši musulmanis, kas savu to lūkšanu taisa, tad ir dirsā, tad ir skandāls uzreiz, momentālākais, pa televīziju, pa visu, un tādu lēmumu brīžiem jāpieņem. Un es stāvu, un es uzreiz tak, es par rāciju paziņoju to, es saku, lai nu, uzreiz viņi pastāst novērošanas kamerās, UTT. Un mums tāds, nu, visu ko darīt. A, ja viņš spridzina, mēs tur paši esam, tas ir viens, bet otrs, ka civilie iedzīvotāji ļoti daudz ir. Un tas ir tāds, uz manību tas gulas. Un es skatos, es stāvu, skatos, domāju, nu, viņš nebūtu tik stulbs, ka viņš, nu, lūk, to lūkšanu. Viņš neizstījās, ne nosvīdis, neko, jo, nu, parasti viņi jau tur par narkotikām un stresu un viss kaut kas tam līdzīgs, tad parasti nosvīduši un tādu. Un es tā stāvam, pagāja kaut kādas, nezinu, 5-10 minūtes, vienkārši spriedze nežēlīgākā. Un civilie iedzīvotāji sāk staigāt garām, un viņi redz, ka mēs esam, nu, pa pozīcijām salikušies. Viņš tur lūdzās, un civilie iedzīvotāji iet un tādām šausmām acīs sāk skatīties. Nu, sākās tāds spriedze. Un tajā brīdī viņš tāds, op, piecījās, tak, salog savu tepiķīti, uzvelk tak, uzvelk čībiņas kājās, viņš šībām bija, paņem to savu somiņu un iet prom. Un man tāds vienkārši tāds, fū, paldies Dievam, ka, nu, tāds stress bija. Ne, protams, viņš tika caur kamerām visur izsekots, un kamēr pagāja tās 50 minūtes, pa viņu jau visa informācija tik zināma, un UTT, ja tur būtu kaut kas aizdomīgs, man uzreiz to arī teikt, un bet tas bija nokārtots, bet tas bija tāds, nu, nervu ļoti kutinošs brīdis, tāds, teiksim tā. Tad tālāk pastāstīšu par Kamerūnu. Kamerūna, tas ir viens no galvenajiem leģiona svētkiem, aprīlī, kas ir pa lielam, bija situācija, ka Meksikā, Kamerūnā palika ieslūgot 60 leģionāri, kas cīnījās par 2000 meksikāņiem, un beigās viņi palika tikai pāris dzīvi, un tur bija kapteinis Danju, kur roka aizvien muzejā, lielajās parādēs, viņa roka tādā futlārītī stīkla tādu nes, un tajā brīdī, kad viņiem beidzās patrons, tie 2000 meksikāņi apkārt bija, un leģionāri nepadevās, viņi teica, visu op, kaut kā bez patronām uzlika bajonetes uz ieročiem un stāvēja un nepadoties. Un tad beigās tur iznāca oficiers no Meksikas, un viņš teica, padodieties. Viņš saka, nu, jūs iet, mēs cienam jūs, un jūs iet braši kareivi un tādā garā. Un viņi pateica, mēs padosimies tikai tad, ja mēs varēsim paturēt savus ieročus, ja mēs varēsim, ja varēsim apkopt mūsu ievainotos un apglabāt mirušos. Un tas meksikāņu oficiers atbildēja, on refuse rien pour les hommes comme vous. Tas ir, mēs neatsakam neko tādiem vīriem kā jūs. Un nu, no tā laika, kad tas bija, tad tur ir statujas, viss kaut kas, un tas ir tāda tā kā drusirdības, nu, svētki, un tas ir leģiona, principā, galvenie svētki. Nu, un šajos galvenajos svētkos, reģimentos, pa visu tad tie lieli svētki, mēs viņus baigi svinam, tā ir vienīgā diena, kad visi reģimenti, leģioni ir attaisīti civiliem cilvēkiem. Mēs attaisījām, tur saliek bērnu atrakcijas, mums ir visādi boksa mači, kas savā starpā, un tur Miss Kepi Blank, kas ir meitenes nāku, tur defilē ar to balto cepurītu uz galvas, kas ir leģiona. Un viss kaut kas tam līdzīgs, nu, tur, nu, īsti tāda leģiona svēts, tur dzeršana, diskoteika, viņi ietkaroči 3 dienas, tas viss baigais bardaks, un tur parasti vakarā pēc tam, kad taisa ciet to visu, tad čaļi savākuši meitenes tur uz istabiņām, ka aizveduši kaut gan nedrīkst, tad par aktīvi par sātām rāpjās. Nu, tur vesela epopeja. Un šajos svētkos ir tā, ka Francijā diezgan daudz transvestītis, kaut kas tam līdzīgs. Un tad ir tas brīdis, kad visi pilsētas transvestīti nāk iekšā tajā armijas daļā, tāpēc, ka viņi zina, viņi meklē tādu kaštu, tā kā
Lai izprovocētu. Jo neko oficiāli nevar pateikt, ja pieejas viņus neielaiž, un tur pa visu cilvēks pārmeklē, visu kaut ko tādu. Ja nebija neielaist, uzreiz celtu baigo, nu, sensāciju, kas aiziet uz televīziju un visu kaut kas tam līdzīgs, kā ķipa tur, nu, neievēro visu tos likumus UTT. Un, jā, bet, protams, visiem leģionāriem, kad viņi ienāk, zikā, visi militāri un tādā garā no 136 dažādām valstīm, ļoti daudziem, kam ir milzīgas pretenzijas un sevišķi liedzēruši. Un tad bija sežants, es varu neminēšu. Viņš tāds maziņš augumā, bet afigenis vecs Moldāvs. Un viņš, kad viņš piedzēries, bija ritīgi, un tur tie tancīti kaut 5-6 bija savākušies pie viena bāra, jo tur bāri salikt ārā, viss kaut kas tam līdzīgs. Un tas piegāja, bet tur viens brazīliešs, tas transits, tas divmetrīgs bija. Un tas palīja kaut ko tur Un kad tas transits vilka viņam paci, viņš tad norubījās, viņam tādas zilādas bija. Nu, protams, pēc tam viņš tur visi tu saslēdz, izmet ārā tādā garā, bet iedomājieties, kā viņam nabadzījām bija turmākos gadus dienēt. Kā visu laiku, kā kaut kāds dzerstiņš vai kas te visu reiz, tev taču pat transvestīts pa purnu sadot. Nu, viņam tas bija, viņš visu laiku tad reiz, te, brē, pašļīvisiem. Un apvainojies bija. Bet jā, tas tāds svieglīgais stāsts par šito tēmu. Bet labi, paldies! Le petit bonhomme, mon père. Donc là, j'ai demandé des sons de oh là, il y a oh là, il y a un qui met le micro en compte. Le catalygène là, venez là. D'accord. Moi, je suis pas moi, je suis pas... Visiem, kas skatījāties, ja esat līdz beigām noskatījušies, tad ieliekiet laiku, man tas daudz nozīmē priekš kanāla veidošanas, un abonējiet kanālu. Lai jums jauka diena!